Turpinām ar pēdējo dienu aktualitāti, proti skolas eksāmeniem un, protams, to rezultātiem. Šodien publiski apkopotie dati par sekmēm pamatskolas eksāmenos, un to šobrīd kārtoja apmēram 18 009. Klašu beidzēji visā Latvijā, bet ar kādām sekmēm. Vislabākie rezultāti ir angļu valodā, vidēji 67% no nepieciešamajiem augstākā vērtējuma. Sliktāks vērtējums ir latviešu valodas eksāmenā, te kā mēs redzam, tur skolēni vidēji ir ieguvuši 58% no iespējama augstākā rezultāta, bet visgrūtāk ir klājies ar matemātikas eksāmenu. Tur attiecīgi ir 51% beidzēji, kuri ir ieguvuši vidējo vērtējumu 51% vērtībā. Tomēr ir arī skolēni, kuri eksāmenus nemaz nav nokārtojuši. Proti angļu valodas eksāmenā 143 skolēni ir ieguvuši mazāk par 10%, un tas nozīmē, ka viņi nevarēs saņemt certifikātu par pamatizglītības iegūšanu. Latviešu valodas eksāmenā vēlreiz pārbaudas darbus nākamgad kārtot varētu nākties 90 skolēniem. Arī tie ir tie, kuri nav ieguvuši nepieciešamo atbilžu skaitu. Bet kā norāda eksaminētāji, daudzi skolēni latviešu valodas eksāmenā uz jautājumiem nav atbildējuši vispār. Nav izpratuši teksta būtību un arī, diemžēl, ir pieļāvuši neuzmanības kļūdas. Bet lielākās sāpes ir par matemātiku. Tur pamatskolas beigšanai pieteikams procents nav savākuši kopumā 826 skolēni. Un ja pieņemam, ka klasē ir aptuveni 30 bērni, protams, neņemot vērā to, ka laukos bērnu skaits ir krietni mazāks, tad tās būtu apmēram 27 klases, kuras šo eksāmenu nav nokārtojušas. Un šie eksāmenu rezultāti, protams, kas satrauc eksaminētājus, jo liecina par bīstamām tendencēm. Šis nav klasisks normāls sadalījums, un tas pirmais secinājums, ko mēs esam ieguvuši, ka šis eksāmens grupai, kurai ir salīdzinoši zemāks sniegums matemātikā, ir bijis diezgan grūts eksāmens, jeb izaicinājuma pilns eksāmens. Savukārt skolēniem, kuriem ir labs sniegums matemātikā, šis ir bijis visnotaļ viegls eksāmens. Salīdzinoši sliktāka izpilde ir bijusi tiem uzdevumiem, kas tika apgūti 7. klasē. Un 7. klasē mums ir Covid laiks un plaisas starp labo sniegumu un nepietiekamo sniegumu visticamākais tuvākajos gados varētu pieaugt. Ja un pieminot labo sniegumu, tajā piebilst, ka matemātikas eksāmenu par 100% ir nokārtojis savukārt 21 skolēns. Un ko vēl var secināt par rezultātiem? Vairāk sliktu rezultātu tieši tālmācības skolās. Un tas liek Valsts izglītības satura centram runāt arī par to, vai šāda apmācības forma vispār ir piemērota pamatskolām. Un arī vairāk labu rezultātu ir Rīgas skolās. Tiesa, detalizēti dati par eksāmenu rezultātiem būs pieejami vēlāk, un tad arī tendences varēs analizēt jau dziļāk un sīkāk.